Amén. Dar selva.
jāparakstās, ka nav interešu konflikts ar iepirkumu konkursu pretendentiem. Protams, šīs lietas, kas ir jāparakstās, ja mums ir iepirkumu komisija, tad valsts loceklis vēl atsevišķi parakstīsies. Un nedod Dievs, ja šajā pasākumā kāds pazīstamais tur rasties. Bet, nu, es domāju, ja bija iepirkumu komisija, un es esmu valsts loceklis, nu ir tādas lietas, kas ir diskutējums. Jāparakstās, ka ir saprats visi jautājumus, kas ir iekļauti aptaujas anketas. Aptaujas anketas, ejot pie iedzīvotājiem, lai viņi mums pilnvarotu doties uz Altumu pēc jaunās programmas finansēm, ir 8-11 lapas jāizpilda aptaujas anketas. Man kā valsts loceklim arī jāparakstās, kad es saprotu, par ko es esmu parakstīts, par ko iedzīvotāji ir parakstījušies. Jāparakstās, ka apzinās pilnvarnieku atbildību atbilstoši civil likumam. Nu, tad mēs esam šos divus pandiņus izlūkušāki. Tas ir trešais pārējais. No anketas nevienu no pilnvarotās personas ametpersoniem, īpašniekiem vai patiesā labam govēm nav politiski nozīmīgā persona, tad politiski nozīmīgas personas ģimenes loceklis vai cieši saistīta persona. Tad arī par to, man kā valsts loceklim, ir vēl papildus jāatrastās. Nu, es nezinu, vai es tiešām par to visu varu informācijas savākt, vai es visu informāciju varu iegūt, Un, kad liekot visu, jā, protams, es esmu visām šiem 13 mājām apakšā parakstījies, bet, nu, kā tur būs, tā tur būs. No sērijas, no vilka baidies mežā, nē. Nu, es eju tajā mežā. Tā. Kur es tādā klausu? Atbildība? Tā. Likuma prasības. Tātad, iepriekšējā plānošanas periodā mēs arī runājam par to, ka ir privātais apsaimniekotājs kapitāla sabiedrība, pašvaldība kapitāla sabiedrība apsaimniekotāja, un ir šīs te procedūras iepirkumi. Es redzu un zinu laiku, mēs esam pārskrējuši pāri, es saprotu, ka tie slaidi būs pārsūtīti. Tās problēmas, kas šeit tiek uzskaitītas, ļoti daudz bija arī iepriekšējā periodā. Viņas ļoti daudz nav mainījušas, viņas saglabā. Man liekas, ka lasot, un, jo iepriekšā reizē pirms divā nedēļa, kad es runāju Altumā par šī vietā, man pagāja 28 minūtes, un es negribēšu laikam līdz galam visu to izstāstīt. Kad tomēr ar tiem uzrakstiem jau mēs redzam, par ko šeit runa ir. Viens no būtiskākajiem punktiem, ko mēs ar Altumu, jo visiem nav tik slikti, Un tikai problēmas. Es negribētu būt tas bubuls, ka viss ir slikti. Nē, tā nebūtu nav. Pirms tajām nedēļām kaut kādā darba grupā tiekoties Altumā par darba apjomu grozīmēm ir jāsaskaņo ar Altumu. Šīs ir lietas, kas pirms tajām nedēļām ir problēmas, tad šobrīd jau ir gūti risinājumi ar Altumu par to, ka Altumā tiek iesniegti un uzrādīt tikai iepirkuma procedūras lielie skaidri. Tur, piemēram, vates apjoms, drupa apjoms. Ja tur kaut kur kādās niansēs aiziet, tad projektā kaut kur ir projektētājs pazaudējis 10 metrus, ir 20 metrus palodas materiāli, tad šīs lietas vairs nav ar Altumu jāsaskanot. Pirmajā projektā, kas mums gāja cauri, mums par katru sīkumu tikko kāda cipariņš kaut kur nešķinvē, momentāli bija jāpēr iepirkums, momentāli pagaidinās periods, tas tika izteikts Altumam, tas ir sadzirdēts, un šīs lietas jau arī risinās uz priekšu. Tā kā nav tikai viss mēlums, ir arī lietas ir jāvēr multvaļā, ir jārunā, un tās lietas risinās. Nu, protams, šajā plānošanas periodā arī izstrādājot šos te projekts, ir pieaugušas projekta izmaksas. Ja iepriekšējā plānošanas periodā mēs varējām iegūt projektu par 4000 plus TVN, tad dotajā brīdī mums izdodās vēl par 7000 plus TVN, bet mani kolēgi ar iepirkumiem jau ir iegūši 12000, 15000 plus TVN, un, protams, ir arī viens lielāks projekts par 50000. Iepriekšējā reizē es Altumā izrunājos un sarkastiski piebildu pieteicu. Laikam, ja tas ir 3D formātā, tāpēc viņš man sāk 50000, tad piecēlās tas sarkastis un teica, es to izdarīju. Un tur ir 350 dzīvokļi
un kāpēc tas maksā tik un tik. Nu, ja mēs pieejam pēc matemātiskās, ka no katra dzīvokļa jāpieņem 150 eiro, tad viss kārtībā. Bet man liekas, ka tā nu īsti nav. Tas sienas ir tikpat daudz, cik 100 dzīvokļu maini, tie gāzes ievadi. Ne jau katrā kāpiņa telpā viņš tik ļoti atšķirās, tā topogrāfija nav katrai kāpiņa telpā jātais topogrāfija viena. Tāpēc es tam projektētājiem tomēr tas galam nu, nepiekrīt, ka 350 dzīvokļu maini ir jāmas ar 50 tūkstoši eiro projektā. Bet tas bija tāds karma, kad izteicu repliku un dabūju uzreiz atpakaļ. Projekta pārbaudas maltumi. Nu, šīs ir tās lietas, kas mums atkal ir jau diskusijas procesā ar Altumu. Altums ir arī šīs nedēļas sākumā. Mēs esam sazinājušies par to, ka Altums pats ir apzinājies par kapacitāti savos apcirkņos. Ir tiek pieņemti jauni darbinieki, tāpēc ir jārunā, ir jāsaka. Pirmo reizi, kad šos slaidus gatavojam un teica, to artisti Dūls un Daks, tāpēc ka mutra ir vaļā. Nu, ja mēs nerunāsim, ja mēs izliksimies, ka mums viss ir kārtībā, nu, tad arī tās lietas nerisināsies. Šeit Altuma speciālists arī šos pirmajā reizē, pirms trijām nedēļām redzēja, ļoti daudz lietas risinās vai vismaz runājās. Nu, un, protams, Bovalda saskaņojam. Nu, tās ir tās lietas no likumdošanas puses, nu, kas nu, nu, viņas ir neizpētums, nu, tāds viņas ir. Nu, un, protams, tātad arhitekta darba izmaksas pieaugums skaidrams ar Altuma prasībām. Jā, Altums ir ļoti izvērtējis riskus, ko varbūt iepriekšējā periodā klienti nebija tik ļoti izvērtējis, bet šajā procesa laikā mums ir bijuši dažādas lielāks un mazāks neveiksmes būvniecības procesos valstī, un Altums ir ņēmis vērā visus grozījumus būvniecības likumā, un šīs prasības ir daudz lielākas, kaut kā viena no tādām zivens aizsardzības, kuras iepriekšējos projektos nu, nebija obligāts. Šī brīdī mums ir. Tas atkal maksā mums naudu. Prognozējums, ka arī būvniecības procesā būs darba spēka deficīts. Jā, nu, tur man nebūtu jābūt ļoti lielam burvim, lai to paredzētu, ka darba spēks mums pietrūkst. Ilgstoši dīkstāv Eiropas fonda apguvē, nodus pie projekta šturmēšanas. Nu, šī ir tā lieta, ka ja māja, konkrēti runājot, jau otrdien mums māja pilnvaroja sagatavot projektu, tad projektētājs mums ļoti godīgi pasaka, šī gada decembrī es slēdzos klāt pie šīs mājas. Tātad projektētāji pēc šī lielā tukšuma 3 gada garumā ir šī brīdī ar projektiem piegrūsti, pilni, un līdz ar to pie projektēšanas ir grūti tikt klāt. Un notiek šturmēšana. Tā. Un tad ir par zemes grāmatas apliecinājumu pārliecināties par īpašumu. Tā ir arī viena lieta, kas mums ir diskusijas procesā ar Altumu, par to, ka iesniedzot, kur iepriekš arī valsts locekls bija aparakstījies par to, ka tajā dzīvoklī dzīvo bērziņš. Es esmu kā valsts locekls arī apliecinu, ka viņš tur dzīvo, neskatoties to, ka es pilnvaroju savu darbinieku. Zemes grāmatas ieiešana maksā ļoti lielu naudu. Protams, jūs esat šeit izpildu direktoru no pašvaldībām. Pašvaldībām šī ieiešana zemes grāmatām pārliecināšanās ir bez maksas. Bet apsaimniekotājiem, gan privātajiem, gan arī mums kā kapitāla sabiedrībai, gan labas attiecības vai draudzīgas attiecības pašvaldību, katras ieiešana katrā dzīvoklī ir 3 eiro. Un tad mēs reizinām kopā, ja ir 100 dzīvokļu māja, tā ir viena reize, lai mēs pārliecinātos, vai tas bērziņš ir tiešām īpašnieks, un tad ir vēl otrreiz, tad tiek no Altuma piešķirts līdzfinansējums, grants, tad mums ir vēlreiz jāpārliecinās. Tad divreiz ir jāpārliecinās, un divreiz jāatvēr šis dzīvoklis vaļā. Nu, pieaugušā birokrātija. Nu, sarežģīts dzīvokļu īpašnieku apliecinājumu anketu aizpildīšanu. Mēs atņēmām šīs anketas tā diezgan pa tiešo, ja reiz 10-11 lapas ir, tad printējam ārā un ejam pie katru dzīvotu īpašnieku un rakstam iekšā, kas tur ir un kas tur nav.
Nu, automašīnu saka, ka vairot saīsina. Varbūt tas ir iespējams. Par to mēs domāsim, par to mēs darīsim. Pareizi es runāju? Altums neatzīst pirkuma līgumu par īpašumu tiesību apstiprināšanu dokumentos. Nu, tā mums ir jurista līmenī, arī tāda diskusija. Mēs apsaimniekotāji atzīstam šos te pirkuma līgumus, jo tas jaunais īpašnieks nav aizgājis, ir tikai zemes grāmatā. Nu, ja kamēr viņš nav aizgājis uz zemes grāmatu, attiecīgi, tad kā tas tad sanāk? Vecais īpašnieks ir pārdevis dzīvokli, jaunais nav zemes grāmatā, tad kurš tad būs tas, kurš un vecais īpašnieks tiešām vairs negrib iet un ņemt kredītu. Nu, te ir tāda mazliet nesaskaņa, nu, līdz galā. Kaut gan man kolēģis pielaboja un teica, ka civilikumā ir rakstīts, ka īpašnieku pienākums aiziet un iereģistrēt viņu zemes grāmatā, un tikai tad viņš ir īpašnieks, nu, paprojējiet kāds apsaimniekotājs aizsūtīt vecajam saimniekam rēķinu, kā viņš atmaksāsies, ja vecais saimnieks jums atmaksīs pirkumu līgumu. Prasības par te minimis veiklapa aizpildīšanu. Tā ir arī jauna pozīcija, kas ir parādījusies apsakojošos te dzīvokļus. Katram dzīvokļu īpašniekam ir jāpasaka, vai viņš ir no Eiropas fondiem izmantojis ļoti lielu naudu, 200 tūkstoši eiro un vairāk. Ja viņš ir tādas lietas izmantojis, tad viņam nepienākās līdzfinansējums uz dzīvokļiem. Šīs ziņas iegūt mums nav iespējams, mums ir jāpaļaujās uz godaprātu, un ja mājā ir dzīvoklis uz sijas vārdu, nu tad tāda mazliet dzīšanās pakaļ nezināmiem. Aptaujas anketas aušūšana, protams, pēc MK noteikumiem visiem dokumentiem un līgumiem jābūt caušūtiem. Nu, staigājot ar 11 aptaujas lapām par dzīvokļiem un caušūtu forumu, nu, ir arī diezgan interesanti. Publiskā iepirkuma procedūra prasības. Nu, tāds kāds un citāds un zīmes, tikti vietas nav. Kapitāla sabiedrībā lēmums par renovācijas pieņemšanu ir 67% iedzīvotāji. Bet atsaukt lēmumu var pieteikt, jo pieteikt var 50+1. Tātad, lai mēs iesniegtu projektu Altumā uz izskatīšanu, jau vajag 67%. Bet, ja mājā kaut kas sašūpojas, tad 50+1 un projekts beidzās. Nu, par vienu mēnešu izpildu no būvnieku var tikt saņemt 5 rēķinu. Tātad, es esmu aizskrējis jau notikumiem uz priekšu, kur jau mums notiek apmācības pie Altumu par to, kā tas izskatīsies, kad nauda tiks iegūta no Altuma par projektu realizāciju. Kāpēc šeit ir par vienu mēnešu izpildu, būvnieks var tikt no būvnieku, var tikt saņemt 5 rēķinu. Tātad no fiziskā personai būs viens rēķins, komersantā būs. Ja viņš ir PVN maksātājs, tad būs otrais rēķins, ja viņš ir PVN nemaksātājs, tad būs trešais rēķins pašvaldībai. Pašvaldības dzīvokļiem, ja tur ir fiziska persona, un ja pašvaldība ir kā nomas telpas, tad tā atkal būs savādāk šis rēķins. Tātad, nu, šis arī ir tāds diezgan vienkāršs process, kas mums nākotnē sagaidāt. Grants. Atbalsts ir rēķināts pēc energo audita aprēķina, bet tas atšķirs no praktiskā ietaupījuma, un līdz ar to dzīvot īpašnieks saņems mazāku atbalstu. Ēkām, kuras jau veikuši daļai māju renovāciju, minimāls atbalsts. Tātad iedzīvotāji, kas ir kārtojuši mājas, mainīju siltinājuši griestas, kā sakārtojuši kāpņu telpas, nu, nosiltinājuši galvassienas, pēc energo audita viņiem tik liels atbalsts no šīs jaunās programmas nebūs. Tātad paši pie vainīgi esat tik gādīgi savu māju. Priekšlikums. Protams, lai visu šī runāšana nebūs nu, tad runāšana, tad loģisks nobeigums ir ar priekšlikumu. Vienādi nosacījumi un prasības būvnieku izvēlē privātējiem un pašvaldību kapitāla sabiedrībām, atbalsta aprēķins, pamatojoties uz patēriņa stāvību pirms un pēc renovācijas. Avans maksājums plus maksājums pēc pirmās atkuras sezonas. Jo tā reāla situācija ir tāda, ka energo... Es runāju par praktisko lietu. Protams, teorija
Es nedrīkstu apšaubīt energoauditora izrēķināto ieguvumu, bet dzīve ir ļoti, ļoti savādāka. Un tādēļ es arī šogad priekšlikumu atļaujos ierakstīt iekšā. Vienkāršotas anketas, ko jūs iepriekš teicu, ka ar audumu atbalstu mēs varam caurskatīt. Papildināt dzīvotu īpašumu likumu 21. Pantu ar balsošanas iespējas citādā veidā. Nu, šajā brīdī aptaujas anketa tikai tiek pieņemts aptaujas anketas. Altums nepieļauj iespēju, kad ir uz sapulces ir iespējams atnāc kvorums ar 67 kvorums, ne tikai 5+1, bet 67%, un ka mēs tajā sapulcē esam aizpildījuši šīs trakās anketas. Nu, un tas arī diskutējums jautājums. Konsultatīvu raksturu tikšanās ar nozares speciālistiem. Arī šī lieta jau notiekās. Trīs nedēļas apakaļ runājām par problēmām. Jau pēc nedēļas bija tikšanās ar projektu vadītājiem. Projekta vadītāji no mūsu kompānijas arī bija aizbraukuši pārkauts mājās. Jau ar citām domām un ar izcinājumiem jau arī valdu pusi. Tad, ja iepriekš tas tika izteikts kā vēlamais, tad jau pēc divām nedēļām tas jau notiekās un realizējas. Tad arī konsultatīvas raksturu tikšanās ar nozares speciālistiem, piemēram, energoauditoriem, projektētājiem, būzoriem. Kāpēc tas ir nepieciešams? Tāpēc, lai nebūtu tā, ka šie projektētāji arī mums ir viens projektētājs, kurš ir atteicies strādāt, jo viņam esot šai vietai Altuma prasības. Nu, tad mēs arī izteicām versiju Altumam, ka, ok, nu, lai nebūtu šī sastapējā mēģīšanās, tas, kas mums iztrūka lijā, kad nebija šīs konsultatīvās sapulces, lai Altums var izstāstīt savus spēles noteikumus, ko viņš vēlas redzēt, kā viņš vēlas redzēt, tad tas arī ir notiekās. Energo auditoriem šiet jau bija, vai ne? Un projektētājiem būs jau arī jau bija, ne? Nu jā, tad tas ir procesā. Tad projektu vadītājiem jau ir bijusi sapulce, ir dzirdēts, energoauditoriem ir bijis, un tālāk, kad pēc procesiem būs raugiem un tā tālāk, tad Altums ir tas dzirdbūs. Lijā gadījumā, nu, tur bija kā bija. Papildināt projektu risinājumu paraugus par atlīnijas citām tipēt mājas Altuma mājas lapā. Šeit bija ļoti liela, pirms trijā nedēļā liela diskusija, vai tas ir nepieciešams. Altuma speciālis saka, ka pilns internets esot ar risinājumiem, nu, pie tā kopēja kopsaucē nenonāca. Jo projektētājs mēzu risinājumu ir izdomājis tā, Altuma speciālis saka, vai mazliet tā, ka savādāk, protams, padziļinātāk un izvērstāk. Un tad tur tāds vārdu apmaiņas diezgan pasis ir. Bet, nu, tagad ir projektētāji vēl nav tikušies, tad līdz ar to vēl nevar nokomentēt uz jaunu. Eiropas fondu apgūvēja valsts reģistrus, lai atvieglotu minimumus prasības. Jā, nu, tātad, lai man nebūtu, lai mums kā apsaimniekotājiem nebūtu jāgaidējās pat dzīvokļiem un jāmīt, vai tas ir izmantojis vai nav izmantojis, finanšu ministrija nu arī varētu pieslēgties un varbūt šo te reģistru sagatavot un ievietot. Jā. Un galā, laikam tomēr, lai tas viss nedarītos tik briesmīgi, sejas vaibstos mums sejā, mums ir 43 muskuļi, priekš smaidums vai tikai 17 muskuļus uzsmaidām, jo tas viss taču ir niekas. Paldies jums. Paldies.